uzsveicu ar trešo panākumu VTB līgā. Kā pirms spēles teica, būs 50 uz 50. Kas bija tas iemesls, ka jums bija tomēr tie 60 uz 40? Es domāju, noteikti mums ietekmē, kad jaunais treneris ir un, un varbūt arī mums tās daudzās problēmas, kas mums bija, mēs aizmirsām. Un, es nezinu, varbūt Dieviņš augšā palīdzēja mums vairāk šoreiz. Lai gan es domāju, ka VFS arī cīnījās, atdeva visu, kas viņiem bija. Un varbūt arī, nezinu, varbūt bišķi pataupījās, lai viņiem trešdienas ļoti svarīga spēle. Un es viņiem novēlu tur, lai viņi uzvar pa 20 un tiek tālāk nākamajā kārtā. Kā pats savs sniegumu vērtēju šodien? FA šaus baigi daudz neļāk? Nu, neļāk. Kristaps jau zina mani, šo visu laiku bija man blakas, bet sanāca iemest ļoti svarīgi vienu metienu. Līdz ar to mēs arī pie mīnus viens un aizgājām, pēc tam tādu izrāvienu veicām. Tā kā nospēlēja nu, ar savā līmenī. Varēja labāk kaut ko izdarīt, bet nu, centos aizsardzībā pēc Kristapa, lai, jo zinu, ka viņš man uzmanies viņu. Tā kā mēs viens otru zinā, nedevām baigās šānsas katram. Vietēji žurnālisti ar kaut kādu interesantu faktu par šo spēli prasīja saistībā to, kas pasveic? Nē, viņi prasīja vispār, kāds ir noskaņojums ar jauno treneru un kādu situāciju. Tabulā, tā kā tabulā mums tur viss līdzīgs un tur es domāju visas sešas komandas arī cīnīsies pa play-offiem, jā.